It kā viņš jau nav mazs bērns, kā visi saka. Kaut viņam 19, kaut 20, kaut 30 gadi, viņš ir un būs mazs dēls. Es darīšu visu iespējamo, lai viņu izvilktu no šīs vēlēs. Tas bija kaut kāda divi gadi atpakaļ, 2023. Gadā, kaut kad februārī. Jau tad jau bija grūti. Nezinu, vai nu intuīcija, vai kas, kaut kas teica priekšā, vai kaut kāds iekšējais satraukums, ka kaut kas nepatīkams briest. Tuvojas, teiksim tā. Un tā arī notika. Es pats pēc profesijas esmu kuģi mehānicis, es jūrā strādāju. Tad sanāca tā, ka man brālis aizgāja. Mēs kaut kā Liepājā bijām iegājuši ar to kuģi. Tad es viņu pēdējais satiku kaut kā. Un tad pēc pāris nedēļām mēs kaut kur Atlantikā bijām. Es izzināju, ka man brālis ir aizgājis. Tas bija tāds tā kā sākums. Pēc tam, kad atlidoju mājās, atgriezos, nu visu laiku jau es komunicēju ar māju, nu, ar sievu, ar bērnu. It kā tās problēmas, jo viņam sākās ātrāk. Teiksim, kādus gadus vēl iepriekš, bet it kā pie ārstiem, sieviņa visu laiku pārstiem braukāja un to kā norakstīja tā kā tur tā kā augošs organisms vai, nu, kā lai to pareizi pasaka. Nu, cilvēks, kad aug, pusaudzis, viss. Nu, tad 2023. Gadā, tad pavasarī, kad es atgriezos mājās, es ieraudzīju dēlu, es viņu vienkārši nepazinu. Tad bija šausmas. Ja puiss bija svarā viss tāds, nu, normāls, tas vienkārši kalsnes cilvēks ar iekritušām acīm, svara nav, ne pagulēt, ne pasēdēt, viņš nevarēja, viņam visu laiku sāpēja kaut kas. Viss. Nu, un tad mēs uzreiz nolēmām braukt uz to bērnu slimnīcu, klīnisko universitātes slimnīcu. Aizbraucām uzreiz uz uzņemšanu, tāpēc, ka, nu, es nezinu, mēs sapratām, ka tā vairs, nu, turpināties nevar un redzēt, ka cilvēkam nav viss labi. Un tad mums tika paziņots tikai tad kaut kā ar novēlošanos, nezinu, jo iepriekš arī sieviņa bija braukusi un tur veikuši izmeklējumus, neko nebija pamanījuši, nezinu, kāpēc, bet tad, kad mēs aizbraucām tajā gadā, tad, kad uztaisīja to vai rengens tas, vai magnētiskā rezonanse, nu, es īsti nezinu tos nosaukumus, kā to pārbaudi, un atklājās, ka viņam ir liels audzējs. Un tā kā mēs aizbraucām slimnīcu, tā viņš tur arī palika. Daktarī par to neiroblastomu, jā, tas iemesls līdz šim brīdim, viņš nav skaidrs, no kurienes viņš ir radies. Jo nav pierādīts pēc ārsta teikt, ka tas varētu būt iemantots kaut kā, nu. Un tā ir vairāk tāda neiroblastoma sastopuma bērniem. Tā kā bērnu slimība. Cik ir zināms, tad pieaugušajiem tas ir kaut kāds ļoti redzes gadījums, kaut kādi tur 2% varētu būt. Kāda ir iemesli, līdz šim nekas nav pierādīts. Un to es esmu lasījis un meklējis, varbūt kaut kas uz nervu pamata, varbūt uz satraukumiem. No turienes jau visas tās bēdas jau pārsvar arī rodas. Vismaz es tā domāju. Varbūt kaut kas ar to ir saistīts. Kaut kāds stress ir bijis,
kaut kas tāds emocionāls, tur skolā kaut kas ir bijis, jo tas arī bijis. Es pat izstāstīt nevaru likt. Smagi. Sākām turpināt. Tur bija operācijas. Un tā ķīmijterapijas nepārtrauktā nedēļu lēja iekšā tās ķīmijas. Tad it kā viņu apturēja, un tad uztaisīja operāciju, izgrieza to, viņam to neiroblastomu, bet visu izņemt nebija iespējams. Ar gan nerviem viss tas, kas palicis. Bet, nu, pēc ārsta teiktā, nu, un cik ir zināms, tur tas, kas paliek, ja viņš tur paliek, tā arī cilvēki, nu, turpina dzīvot, viņš tā kā, nu, netraucē sanāk. Jo pēc tam Gabrielam, kā palika 18 gadi, mēs jau braukājām uz staru terapijām, tas jau uz Gaiļezeru, uz to Austrums slimnīcu rakus. Staru terapijas viņam bija pēc tam zāles, kaut stiprās, kaut kādas bija jādzer, nosaukums, es nezinu. Nu, turpinājās un kaut kad ziemā viņam tas visi kursi, tie viss beidzās, nu, jā, viņš tas saudzējs apstājās. Mēs nopriecājāmies visi, viņš sāka uzņemties svarā. Viņš atsāka mācības, tālmācības, protams, bet nu, viņš mācījās no mājām. Viņš iepriekš mācījās, aizgāja no tehnikuma, viņš Ogres tehnikumā mācījās. Un bija spiests aiziet, jādēļ tās slimības. Un tad pēc tās ārstēšanas viņš turpināja Rīgas pirmā vidusskola tālmācības. Turpinājām mācīties. Likās, ka viss aiz muguras ir un svars un viss, un strādā un kustās cilvēks. Viss atkopjās, izskatās jauki. Un tad šinī pavasarī tā pēkšņi, negaidīti. Viņš atgriezās tas audzējs. Lielos tempos. Tikai veikta operācija jau. Es varu mēnesi atpakaļ. Vairāk. Tas bija jūnijā beigās. Tāpēc, ka tas audzējs sāka nospiest nervus, kas varēja nu, beigties tā, ka viņš varētu nestiegāt, atbrīvot nervus kāju, nu, lai nebūtu paralīzes, teiksim tā. Un to daktari izdarīja perfekti, un viņš tagad staigā, un, protams, viņš nogurst. Viņam tas audzējs tāpat tās ir acīm redzams uz muguras un spiež. Bet dēls, viņš cīnītājs. Jo grūti jau zēnu, jau var saprast, viņam tagad 19 gadi. Tagad vasara visi, teiksim, jaunieši staigā kaut kur tusē, kaut kur viņš nevar. Bet viņš komunicē labi, viss cīnītājs puika. Stagrāk mēs gājām, braukājām gan uz mežu, mēs sēņot mīlējām visu kaut kur, kaut kā. Peldēties, mums hobijs pa dārzu, dārzā darba daudz ir. Kaut kā tā. Nu, tagad, cik nu Gabriels var, viņš tik pastaigāt, var strādāt. Strādīgs būt. Kad viņš varēja šīnī starposmā, viņš ļoti palīdzēja pasēt un tur darbus visādus veicām ar viņu. Tagad, diemžēl, tā. Personīgi man un sieviņiem tas ir smagi. Viņi iet uz darbu ar smagām, ar smagu sirdi, teiksim tā. Smagām domām. Grūti ir, ļoti grūti. Mēs eju gulēt, mēs liekamies gulēt ar vienām domām un nosamies ar tām pašām domām. Kā palīdzēt un nu, smagi, morāli smagi. Redzot, kā
nu, ka viņam ir slikti. Kaut arī viņš uzsmaida viss, ka sāks maindīt, ka sākam komunicēt. Tā kaut kā tas vieglāk ir, bet nu, vienalga. Es esmu kā tevs. Es redzu, kāds viņš bija, kāds viņš tagad ir. Ir grūti. Pēc tās operācijas, jo pirms operācijas viņam atkal sākās, ka viņš pat sēdot gulēja. Pēc, ka viņš nevarēja atgūties vai viņš kaut kā sēžot, sarāvies. Tagad labāk, bet nu, šādi tad iesāpas viņam tas auzējs tur jūt, dot par sevi zināt kaut kādas sāpes, bet netik stipras, kā viņš saka. Kā viņš turās, puika. Nav tā kā tā kaut kādas histērijas vai vēl kaut kas. Nē, tā nav. Viņš tāds... Stiprs zēns, teiksim tā. Visu saprot un visu turās. Un viņš tic, un mēs visi ticam, kad mums viss sanāks. Vienīgi tagad teatrā visiem milzīgs paldies par tādu atbalstu un tādu atsaucību. Mēs ticam, ka viss mums sanāks. Mēs to summu sakrāsim, ka varēs Gabrielam viss atgriezt atpakaļ, lai viņš būtu pilnvērtīgi dzīvot. Es pirmo reizi kaut ko tādu daru, bet man jau nav izvēles. Ja ir tāda iespēja, nu, ar tām zālēm, kas ir augststrādītājs, ka tiešām ir iespējas un viss, nu, tad ir jādara. Ir jāiet uz priekšu, jācīnās. Tās ir tikai zāles, kas saucās dinutuksima, bet tās ir... Viņam ir 5 cikli jāaiziet. Viens cikls izmaksā 96 jeb 97 tūkstoši. Tas viens flakoniņš, tie 18 miligrami jeb cik tur, tas ir 9 tūkstoši tur pāri. Un vienā ciklā viņam tādi 10 tādas dienas nepārtrauktas ievada. Vienā dienā sanāk tie teju 10 tūkstoši. Un viens cikls izmaksā teju 100 tūkstoši. Visiem skatītājiem, visiem Latvijas iedzīvotājiem, visiem milzīgu pateicību, paldies pateikt, ka nav palikuši vienaldzībā. Un tic, viņi tic mums līdzi. Paldies par to ziedošanu, tā palīdzību atbalstu. Es pat vārdiem nevaru pateikt, kā jums pateikties visiem. Un ko vēl varētu pateikt? Sargiet bērnus. Nevajag nekādas sāpes ignorēt vai kas. Ir jāpārbaudās. Bet jāiet pie speciālistiem ir. Diemžēl es nezinu, kāpēc tā sanāca, ka Gabrielam tas viss tā. Pamanīts tika novēloti. Nekad nebija iedomājies, ar tādām lietām nebija sastapies, nekad kaut kā. Ka ir jāpalīdz vienam otram, varbūt es pat nevaru izteikt. Tagad grūti par to spriest, bet ir kaut kādas pārmaiņas pilnīgi noteikti. Ticība, vairāk ticība. Ir kaut kādas primāras lietas, un nevis primāras, bet primāras tagad ir Gabriels. Ir kaut kādas lietas, kas ir darāmas, tas pats darbs vai kas, nekur viņš nepazudīs. Viss. Kaut kur, nu, teiksim, kas saistīts ar manu darbu. Tā kā man vajadzēja tā kā tagad braukt tajā jūrā, jā, viņš tas pateica, ka es nebraukšu. Ka man tas... Es saprotu, ka tas ir finansiāli viss nepieciešams, bet nu, paldies Dievam. Sieviņa strādā, un tomēr primārs ir būt kopā ar Gabrielu, un viņam ir vieglāk. Mēs komunikācējam, cik iespēja robežās tur pasteigām, mēs kaut ko
padaram, pasmējamies. Un ir vieglāk. Jo es būtu aizbraucis, sieva arī iet uz darbu, teiksim. Nu, viņš viens pats it kā, viņš jau nav mazs bērns, kā visi saka. Bet kaut viņam 19, kaut 20, kaut 30 gadi, viņš ir un būs mazs dēls. Es viņu mīlu. Es darīšu visu iespējamo, lai viņu izvilktu no šīs vēlēs.